Re, viss ēters ir te! Sācies Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmijas mūsdienu mūzikas festivāls Decibels, pulcējot jaunās mūzikas komponistus un izpildītājus, kuri vēlas skatītājus izkustināt no ierastās komforta zonas. Festivāls Decibels notiek jau 7. Reizi. Šis festivāls ir iezīmīgs ar to, ka uzstāsies beļu mākslinieki Fraktāls un komponists Žils Gobers, kurš sniegs arī meistarklasi. Mums katru gadu ir kaut kāda noteikta tēma, un šogad sanāk tā, ka tas akcents ir uz Beļģiju. Festivāla koncertos gaidāmi 6 Latvijas jaunākās paaudzes komponistu pirmatskaņojumi. Latviešu atskaņotāja māksla festivālā pārstāv trio Metamorfozes un saksofonists Aigars Raumanis, kura koncerts gaidāms rītvakar. Uzticēta 4 pirmatskaņojumi, un katrs ir absolūti pilnīgi citā jomā. Platons Borovitskis raksta par dabas piesārņojumu, par dabas problēmām. Tad Alis Rancāne raksta par tādām personības pārmaiņām iekšējām. Marita Semjonova raksta par cilvēku sarunāšanos savā starpā. Un Gaidis Jānis Pujāts raksta par to, kā viņš nonāk dažādās vietās, nonāk atpakaļ un skatās uz to esošo situāciju citādāk. Komponists Platons Borovitskis radījis jaundarbu Karbonu laikmets. Tas bija kukaņu laikmets. Mūzikas spārites lidināja apkārt. Un tajā laikā arī noformējas viss tas lainis, ko mēs tagad izmantojam. Kur stimulē mūsu izaugšanu kultūras pavaidam. Stimulē arī kultūru, stimulē arī karus. Šogad viesos ieradies viens no jaunās paaudzes radošākajiem un aktīvākajiem dalībniekiem laikmetīgās mūzikas pasaulē – ansambles Fraktālis no Beļģijas. Viņi ne tikai uzstāsies ar beļģu elektroniskās mūzikas zvaigzni komponistu Žilu Gobēru, bet sniedz arī meistarklases Latvijas jaunajiem mūziķiem un komponistiem. Šodien mēs spēlējam koncertu, kurā ir skaņdarbi no dažādām valstīm, no Francijas, Spānijas, arī Rīgas komponistu. Mums patīk eksperimentēt, patīk meklēt skaņas, kas pārsteigs publiku. Uzskatām, ka mūsdienu akadēmiskā mūzika nav vienā vienīgā stilā, tāpēc katrā koncertā cenšamies atrast dažādus skaņdarbus un variēt stilus. Nemainīga festivāla vērtība ir etnodžeza koncerti, kas šogad notiks festivāla noslēgumā 8. Oktobri Rīgas mākslas telpā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.